Madonas no Daronas pagastā pirmdienas rītā dīķī iebraukuši automašīnu atrasti 4 noslīkuši cilvēki. Tā apliecināja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā. Ierodoties notikuma vietā, glābēji konstatēja, ka automašīna bija nobraukusi no ceļa, apgāzusies uz jumta, ieslīdējusi dīķī un ielūzusi ledū. Pirms valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas ierašanās, no automašīnas saviem spēkiem izkļuva 2 cilvēki un devās uz tuvējām mājām, lai zvanītu glābējiem. Mums izdevās ar šo māju saimnieku arī aprunāties. Kas šodien notika? Jau no rīta pirms 9:00 tie 2 atnāca telefonu. Iedeva telefonu, nevi iedeva, viņi nosūluši visi trīsai abi 2. Un... Piezvanīja, nu, ātriem palīgātiem glābējiem, kas viņi. Un tad tie atbrauca, pātri atbrauca, šie palika, brauca, tas viens aizgāja, otrs te vēl bija. Tā gāja lejā, saucu. Gāja daktari bija lejā, saka, tas viens tīri švaks paliek istabā. Un tad nāca tas... Uzbrauc policists augšā ātri, tad to paņēma un tā jau vairāk tur neesmu bijuši, nezinu. Bet ceļi jums ir ļoti slideni šodien šeit? Vakars, nekad viņus nekais. Tādi vienmēr. Katru ziemu. Ka putens tā vēl iztīra tā. Un rudenieka lietas nolīdz dubi lieli, tad atkal pielīdzina. Bet ceļš arī varētu būt pie vainas? Nu, bet ceļš tāds līdzens izliekas. Nezinu. Es tikai to aizgāju pēc tiem daktariem, tad no kalna pašlaik kā pārlietas uz lejas pusi. Škārsām bija melnas strīpas. Nu, nezinu, vai no ātrumu, vai viņš tur stūri raustinams. Kā tur riktīgi bijis, nezinu. Viņa lāga nernāja, visi trīsāja, ūdens tecēja. Viss īstabā, kur stāvēja, viss pilns pietecēja no viņa, nezinu. Kā informē ugunsdzēsības un glābšanas dienas, pēc glābēja ierašanās no automašīnas izdevās izcelt vienu bojā gājušo, bet pārējo automašīnā esošo cilvēku izcelšana bez speciālā papildu aprīkojuma izmantošanas nebija iespējama. Tad pirmā informācija bija tāda, ka no šīs automašīnas 2 cilvēki ir izkļuvuši ārā, viens no tiem ir tuvajā mājā aizskrējis un izcelt uz glābšanas dienas pa tālu 112. Bet bija vēl informācija, ka iekšā iespējams ir vēl 4 cilvēki. Tad voku darbinieki, pārmeklējot iespēju robežā šo te automašīnu, atrada šo te vēl vienu bojā gaišo, kur izvilka ārā no mašīnas, bet bez speciāliem papildu aprīkojumu līdzekļiem, teiksim, tālāk glābšana nebija iespējama, tad pieņēma lēmumu, kad šo te automašīnu ar viņas palīdzību izvilks ārā, un tad šo te... Automašīna, kas bija atradās ūdeni, izvilka ar viņš palīdzību ārā no ūdens un konstatēja, ka iekšā šajā automašīnā atrodas vēl 3 bojā gājušī. Tā bija viegla automašīna, busiņš. Šos te abus cietušos stacionēju slimnīcu, par viņu veselības stāvokli nav zināms. Kāds varētu būt iemesls šīm satiksmes negadījumam, traģiskām sekām? Nu, visu šos te iemeslus skaidros valsts policija. Vienīgi var atgādināt, ka visiem autovadītājiem jāizvēlas ceļu segumu atbilstošs ātrums, ja, lai šādi te gadījumi būtu mums pēc iespējas mazāk izdarīt. Pašreizējā policijas rīcībā esošā informācija liecina, ka ceļš konkrētajā posmā bijis apledojis. To apliecina arī Vidzemes televīzijas satiktie vietēji iedzīvotāji. Uzsvērts tiek arī fakts, ka automašīna bijusi aprīkota ar ziemas apstākļiem atbilstošām riepām. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.